Ļoti cienītā Ainas kundze, sveicu jūs šajā unikālajā, vienreizējā, vēsturiskajā simtgadu jubilejā. Jūs tiešām esat etalons diplomātam, Latvijas diplomātam, Eiropas diplomātam un es teiktu arī pasaules mēroga diplomātam. Mīļā Abols kundze, lai šodien jums diena caulaina, lai šodien diena jums ir ar skatienu nākotnē, lai šodien diena jūs variet iesākt un pateikt, jā, es to varu. Jūsu soļi un jūsu darbi ir atstājuši tik daudz atmiņu un nospiedumu un iespaidu. Ļoti daudz jūs abrīno un mīl no sirds. Ļoti sirsnīgi sveicu jūs ārkārtīgi nozīmīgā trīscipara jubilejā. Vēlu veselību, daudz optimisma un prieka. Mani vienmēr ir iedvesmojis jūsu dzīvesprieks, jūsu optimisms un jūsu viedums. Man liels prieks, kad es jūs pazinu kopā ar Guntaru, varējām darboties kopā Latvijas labā. Vēl pirms es jums parakstīju akreditācijas vēstuli, jūs pavērāt Francijā Francijas politiķi durvis Latvijas politiķiem. Es esmu ārkārtīgi laimīgs, ka varu sveikt šajā fantastiskajā simtgades jubilejā un jāsūt arī sveicieni ne tikai no manas ģimenes, bet arī no visiem mūsu bibliotekas kolēģiem. Šeha mī, jūs brīnišķīgā jubilejā es gribu jūs pasniegt visas šīs rundāles puķis un jums, kas iesiet Latvijas vārdu, nesus vairāk pasaulē, kā Kurzemes hercogiem Dorotejai. Pieņemiet visu manu abrīnu, cieņu un mīlestību. Mīļa Aina, es vēlējos no sirds sveikt jūs ne tikai savā vārdā, bet visas mūsu Rīgas lielās ģimenes vārdā. Jūs mums vienmēr esat bijis viss iedvesmojošākais paraugs tam, kā dzīvot skaistu, piepildītu un mērtiecīgu dzīvi. Vēlu tev daudz, daudz šādu dieniņu, kad varētu koši padziedāt. Un uz to šis bēbijs kočs sveiciens no Rīgas, no tavas iemīļotās vietas, Baltajā divānā.